Esiet sveicināti raidījumā Mājā un cētā dārzā. Šajā reizē dosimies pie tomātu kolekcionārs Natālijas Zeltiņas, kuras saimniecībā šobrīd zaļo aptuveni 350 tomātu stādi. Uzzināsim, kas tad jāņem vērā audzējot tomātus. Noskaidrosim, kādi ir labākie mēslošanas līdzekļi, cik bieži šajā karstajā laikā tomāti ir jālaista. Uzzināsim, kā tos pasargāt no slimībām un kaitēkļiem, un noskaidrosim, kāpēc tomātiem mēt rulēties lapas. Un par to visu jau turpinājumā. Ar ko es tagad nodarbojos no rīta līdz vakaram, var teikt. Tas ir galvenais laicīgi piesiet tomātus, no sākuma galveno dzinumu un pēc tam atstājam vienu pazarīti. Pazarīti mēs atstājam zem pirmā kiekara apakšējo pazarīti. Ja? To atstājam un veidojam viņu pa otru galotnīti. Vispār sakarā šito, ka ļoti tāds liels karstums, nu, intensīvi zied tomāti. Es skatos, jau zied trešais, ceturtais, dažiem jau pat piektais kiekars. Un kaut vai tik augsta temperatūra, pirmie kiekari tīri labi aizmetušies. Auglīši ir uz visiem. Nedrīkstam nokavēt ar piesiešanu. Ja augs mums nebūs taisns, veidosies vairāk pazarīšu un tomāts lieku spēku terēs tieši, lai augtu. Ja viņš ir tieši uz augšu, pazarīts mazāk, un laicīgi mēs viņus, šitie drusiņi man jau ir parauguši, bet principā pazarīt mēs ņemam nost tad, kad ir 5-7 centimetri. Tā ir mana pieredze. Es atstāju celmu. Domas atšķirīgas. Viens griež līdz, es atstāju celmu. Man nav gadījies, ka man piemetas, kāpēc daži griež slimības piemetas. Es to daru tikai no rīta. Ja es redzu, ka paliela pazarīte, es tomēr viņu atstāju līdz rītām. Rīte es viņu nogriežu vai nokniebu. Vēl man, kā sakas tikai šitais te laiks, es uzreiz ieliku aktīvu ogli. Tā ir, viņa dezinfekcija brūcīt. Reiziem sanāk, ka nu, vai padusīt, vai lapu atplēšam ādiņu, un lai neveidojas nekāda slimība un niepirinās kaut kādas sens vai nu, tie nejaukumi, kas mums rodas siltumnīcās. Es vienmēr brūcītu no dezinfekcijas. Vēlmēc uztaisīt krīta putriņu vai pelnu putriņu. Man liekas šitais pieņemams. Aktīva ogle, divas tabletītes es asmalcinu. Un man, kas katrai saimniece, piemēram, adatas tur viena vieta, es turu vienā vieta siltumnīca, man ir aktīva ogle. Es uzreiz nodezinfekcēju. Un tāpēc tāda problēma man nav. Un kāpēc man vēl patīk tas celms? Es zinu, ka tur neveidosies vēl kāda padusīte. Tā kā es strādāju tomēr viena pati un man vairāk 350 stādiem šogad aug, nu tas ir aktuāli laicīgi noņemt un nokontrolēt to. Un daru es, nu, protams, ka agri no rīta visu to un aptinu. Nu, tā tas notiek. Tā kā tas mais mums un jūnijas bija neraksturīgi karsts, nu, to laistīšanas režimu šoreiz vajag mainīt. Pārsvaram mēs lielākā daļa, un tāpat es daru, kad es iestādu stādu, kaut kur 5 dienas es viņu nelaistu. Viņš pats labi aplaistīt, zeme aplaistīta, un viņš tad nestreso. Viņš pēc laika sāk meklēt mitrumu zeme un dzen saknes lejā un plašumā. Mēs veidojam sakņu sistēmu, bet tā kā šogad ir tāds karstums, viņš nespēja, kamēr viņš kaut ko meklēs, viņš var aiziet bojā. Un, nu, vajag drustiņu biežāk laistīt, bet es šoreiz gan drustiņu ar miglošanu arī to darīju, lai veicinātu sakņu sistēmu. Es atradu interesantu koncentrātu.
no Latgales biohumusu vielas, smidināmas viņš veicina sakņu sistēmu veidošanu. Un ar to es pamēģināju, es vispār ļoti apmierināti. Tas man patīk. Pamigloju kalciju, agrimatko un kalcimaks, brīnišķīgs līdzeklis, un man ar miglošanu vispār vienkāršāk strādāt. Zem saknes katram nu, grūti iedot. Nu, smags darbs. Apakšā man, protams, komposts, biohumus, kaulu milti, arī es superfosfātu nedaudz ieliku, tāpēc, ka fosfors ir vajadzīgs paša sākuma. Ja? Es labāk ar dabīgiem līdzekļiem. Dabīgie līdzekļi arī ļoti daudz ir pieejami. Bet tur kokteiliši, kurus jāskatās, tagad internets ir pieejams, tāpat arī mums, kad ir lekcijas, mēs dodam recepts, tagad, protams, es negatavoju tās recepts. Tur jods palīdz, zilie graudiņi palīdz, protams, piena sūkalas, sipolu, mīzas, ļoti daudz, kas palīdz. Ar mēslošanu. Nu, pirmo reizi es viņus jau samēsloju ar zaļu vircu. Varsvarā bija nātris. Tagad es sagatavoju otro porciju. Tur jau ir nātris, vībotne, asins zāle, strūtenīte, ceļmalu lapa, spēlēši. Nu, viss laba zālīts. To es droši vien nu, pēdējo reizi ap jāņiem pamēslošu viņus. Tomēr virce tas ir slāpeklis. Un, slāpeklis vajadzīgs zaļai masai. Kā saka, veidoties augļi, slāpeklis, tomēr mēs viņu ierobežojam. Tad vajag vairāk citas barības vielas. Pārsvarā, protams, tas ir kalijs, kalcijs, fosfors un tāpat arī mikroelementi ļoti vajadzīgi. Ar vircu jāpiebremza, tāpēc, ka augļiem nav vajadzība. Ļoti grūti nokirt tieši tas, kas tomātam vajadzīgs, jāvēro. Bet tas, protams, nāk ar pieredzi. Un ja cilvēks nezin, es uzskatu, ka ir brīnišķīgs, piemēram, mums mēslošanas līdzīgs kristalons tomātiem. Un katra fāze, viņš ieteicams, pamācība, kā viņu lietot, tur ir. Un katrā gadījumā, ja zemē mēs nielikam to, ko vajag, ar laistīšanu, man vienīgais, viņš iet ar laistīšanu, man būtu labāk, ja viņš ar lapam varētu mēslot. Bet tas ir ļoti labs. Tur viss, kas ir nepieciešams. Zaļo kristalu es neizmantoju, es izmantoju vircu. Es saku, izmanto tikai augļu fāzē kristalonu. To es arī izmantoju. Un, protams, tad papildu es vēl pamīglu ar kalcimaksu. Un man ir monokalijs fosfāts. To es vēl pamīgloju. Tas viss iet ar lapiņām. Tāpēc to drīkst darīt ar lapām? Jā, protams, to drīkst darīt. Protams, ne karsta saulē. Visas ūdens procedūras lielākā daļa es veicu pēcpusdienā, kaut kurā pulksteni četriem. Tad, kad jau nav karsta saulē, un saku ar šito siltumnīcu, tāpēc, ka viņai pirmai parādās ēna, visas durvis, visas lūkas vaļā, un ar migliņu es nomigloju. Līdz vakaram man viss ir savs. Kā ar laistīšanu, es saku laistīt arī pēc četriem. Uz lapām, protams, mēs nelēm ar laistīšanu gan to jāuzmanās, lai neveidojas sēnīšu sporas un ierosinājas slimības, lai līdz vakaram viss nožos. Man vakara patīk viņus aplēt vakar pusi ar siltu ūdeni, viss izgaro mitra zeme un tomāts aug nakti. Un tad viņš vieglāk paņēma barības vielas, tā ir mana pieredze. Bet pa lapu griešanu, pazarīšu, tas viss no rīta puses tur domas nedalās. Tādas procedūras mēs darām tikai no rīta, lai viss mums saulīt nodezinfekcē un lai viss aug vesels. Arī ļoti bieži jautājumi ir, cilvēki pras, augi atšķirās, piemēram, šitie, viņiem biezas lapas, un viņi tādi spēcīgi.
Bet, piemēram, šitai te šķirnītei ir tā kā noļuk. Tā ir šķirnas īpašība. Bet tas nenozīmē, ka viņai vairāk vajag dot dzert. Rulējas lapas arī pārsvarā no karstuma. Bet nu, uz dotu brīdi es lielākā daļa arī. Ja man nav skaidrs, es pārlasu vai paskatos interneta. Bet lielākā daļa viņi, nu, tā kā viņiem slāpst. Nu, un šķirnas īpašības ir dažiem. Tu var viņam liet, tu var viņu pārliet, bet viņam tās lapas tāpat būs sarulējušies. Siltumnīcā pie tomātu stādījumiem Natālija ikvienam iesaka iestādīt arī samtenes, kliņģerītes vai baziliku. Tie pasargās tomātus no slimībām un kaitēkļiem. Kliņģerīte mēs ļoti labi zinām un samtenīte, ka viņi pasargā no slimībām. Samtenīte viņa vispār ne tikai pasargā no tādām slimībām ar savu specifisku smaržu, bet viņa arī gadījuma gadas zemē nematode, viņi arī iznīcina viņu, viņi cīnās pret nematode. Nu, paldies Dievam, siltumnīcas tas nav, bet nu, tā kā viņi tomēr pasarga no fitoftoras ar to savu smaržu, nu, principā tas viss profilakse. Profilakse vēl ļoti daudz dod veidināšana. Jo vairāk veidinām caurvējš, jo veselīgāk būs tomāti. Tā ir mana saimniecība. Tevies no rīta un līdz vakaram. Kamēr gaidām jauno tomātu ražu kolekcionārs un selekcionārs Jānis Rukšāns šobrīd rok sīpols. Dosimies aplūkot viņa sīpola augu kolekciju, kura gan, kā viņš pats saka, devusies vasaras miegā. Tomēr vairākas neparastas šķirnes mums izdevās ieraudzīt. Un kas vēl interesanti, Jānim Rukšānam ir pašam savs daļu skapis, kurā līdz pat rudenim glabājas krokus un citu puķu sīpoli. Nu ko, dodamies ciemos! Šeit ir izvietot sīpolu kolekciju. Presiņas viss audzēja podiņos tagad. Podiņi tomēr ir izolēja viņus no iespējamiem grauzēju uzbrukumiem, jo vislielākais ienaidnieks pie mums sīpolaugiem ir žurks, ūdenžurks un pels dažādās. Podiņi ir dziļi. Es stādu 20 cm dziļos podos. Tie man ir. Tad līdz ar to viņiem ir pietiekam vietas, kur saknes sīpoliņš atrodas apmēram šādā dziļumā uz poda vidu. Un tad uzpilda atkal zemīt virsū, un pēc tam jūs redzēt, te augšā ir tukšs, bet te jau pagājušā gada stādījumos ir virsū smalka akmentiņa. Nu, tie akmentiņi ir principā kalpo kā mulča, mulčas vietā, jo tad laistot, laistīts tiek ar roku, ar šļūteni, uz augiem nešķirkstās zem virsū. Un arī šī augstnes virskārtiņa ātri nožūst akmentiņu, un līdz ar to mitrums ir viens no lielākiem kaitēkļiem, bīstamības avotiem arī šiem augiem. Nu, protams, zied šobrīd ir maz. Vēl drusku zied daži Amerikas sīpola augi, varam aiziet pie tiem. Un zied arī Vidusāzijas un Irānas sīpola un Amerikas sīpola ar dekoratīvie sīpola. Tie ir mūsu pašēdamo sīpola radinieki, bet audzē viņus nevis tā sīpola dēļ, kas tur apakšā, bet tāpēc, ka viņiem ir skaisti ziedi. Nu, šīs, piemēram, ir Amerikas sugas. Viņas ir diezgan īpatējas, viņas atšķirās no Eiropas un Āzijas sugām, bet nu, ļoti skaistas. Tāpat tālāk, nu, Irānas sīpola jau ir lielāko tiesu noziedējuši. Tiem pašlaik riešu sēklas. Bet sīpoli ir ar to izcili, ka viņiem arī sēklu pogaļas ir dekoratīvas. Viņi arī skaisti tad, kad ir noziedējuši, un pēc tam arī ziemā var šos sausos kātus izmantot kā ziedu kompozīcijā. Nu, piemēram, nu, skatieties, kas pa milzīgu skaistu galvu šī ir. Un tādu pat viņi saglabāsies arī ziemā. Un tad ieliek viņus starp kādiem zaļumiem vai ko, un tāds interesants tāds rotājums ir. Nu, viņi ir ļoti dažādi. Šeit, piemēram, šis man, tas ir viens no maniem mīļākajiem favorītiem. Nu, viņam varbūt tas ziedīšs nav tik skaists, bet tieši šis skaistā tā ažūrā ziedkopa. Tā pieder viņam īpaši skaists un vēl pie tam tādā garā kārtā. Es viņu parasti salīdzinu ar salūtu.
Tad izšauja gaisā un augšā uzzied milzīgs pirotehnikas zieds. Tā arī šim sīpolam ir garš kāds un augšā tāds izsprādes zieds. Nu, viņi, šie sīpoli ir ļoti dažādi. Šīs, piemēram, ir sugas no Turcijas. Ar tā, kas tā zied dažs daudz stipri vēlāk, tad jūs redziet vienu dzeltenu ziedu. Nu, ļoti dažās. Mums ļoti patīk šie mazie samtainie ziediņi, tādi nu, smalki ļoti. Un pilnīgi izskatās, kā viņi tādi pūciņas, tāds, nu, tādi pilnīgi gribas jau noglāstīt gandrīz to ziedu, cik viņam smazi tie ziediņi, kādas smalkas tās ziedlapiņas. Un tie ir no Turcijas nāk. Un šeit atkal ir Vidusāzija drusku. Šajā daļā šie ir ar vēlu ziedošie Vidusāzijas sīpoli. Un šis zilais cēzium, tāpat kā, bet nu šie jau ir agra pavasara ziedētāji, un paskatieties atkal uz šo ziedkopu, tā pavisam kaut kas cits, tā kā sīpols var atrast ārkārtīgi daudz un dažādas viņu vidū. Te es gribu parādīt jums vienu ārkārtīgi interesantu audziņu, ļoti dīvainu. Redziet, paskatieties uz šito te ziediņu, kur viņš ir, redziet, kā viņš ir nācis augšā uzkāpis, lai paceltos uz augšu, bet kur viņš ir stādīts? Sekosim šim kātam viņu. Redziet, viņš nāk no šitā podiņa šeit. Tas ir Dihelostemma volubile. Viņa kalnos, Kalifornijā, aug dziļos krūmos. Bet ziedam jātiek pie saules, ziedam jātiek pie bitēm. Un tad viņš meklē lien pa zemi, meklē, kamēr sasnatop zaru krūmu, ap kuru viņš tad apvijās, kas viņa tur, un tad augšā izlien ziedus. Un tāpat viņš arī šeit. Viņš ir ceļojis cauri, nu nav nekur, nav nekur, kamēr atdūries pret šo balstarītu skātu. Un par šo balstarītu ir uzvirpuļojis augšā un tev zied. Nu, fantastiski, viņš man pirmo reizi šī suga zied pie manīm. Es biju pats pārsteigts, es to nebiju gaidījis, ka var šit tik tālu, vairāk kā pusmetru horizontāli iet. Un tad pilnīgi citā vietā uznākt augšā kā ziets. Jā, aptinās, jā. Nu tādi ir daudzi krūmos augošie sīpolaugi, daudz fritillārijas ir, bet viņām ir tas mehānisms savādāks. Viņām ir augšā tādas kā matiņi, kas ar kuriem viņi pieķerās pie krūmu zariem un tad ap to apvijās riņķi. Nu tāpat kā vīnogu stīgām ar nāk šīs te ūsas, gurķim arī ir ūsas, ar kurām viņš aptinās riņķi, lai noturētu savu kātu uz augšu. Tāpat arī šīm fritillārijām tas ir raksturība, bet nu, šis ir unikāls eksemplārs. Es tādu tiešām pats redzu pirmo reizi šogad. Nu, tas ir izaudzēts no sēkliņas, kas ir nopirkt Amerikā. Nu, te ir atkal tritelējas, dihelostemmas, kas ir ar ko viņas ir raksturīgas šiem audziņiem. Redziet, nu, mēs paņemsim tevi, es nopūkšu vienu šo kātiņu. Redziet, te ir atvērušies divi ziedi, bet ļoti daudz pumpuru. Ja jūs šo audziņu ieliksiet pat sausā veidā vāzē, viņš pakāpeniski uzziedēs visi ziediņi, viens pēc otra, tāpēc viņš vāzē zied ārkārtīgi ilgi. Nu, un skaisti ar, protams, bezgalīgi. Nu, man tādi patīk, ļoti šādi, ļoti jocīgi augi. Jā, un te vēl viens burvīgs brīnums zied. Jūs redziet šo? Šo skaistuli, tā ir Ostrovskija Magnifica, Dižā Ostrovskija. Kā jūs domājat, kas ir Latvijas radinieks viņam? Pulkstenīte. Tā ir pulkstenīšu dzimta. Tas ir Latvijas pulkstenīšu dzimtas augs. Tikai savaļā viņš aug Tadžīkijā, Tadžīkijas dienvidos. Un viņam ir fantastiska smarža. Ļoti salda medaina smarža. Nu, tas ir, viņš starp citu, te viņš man ir iestādīts siltumnīcā, bet viņš var augt arī ārā. Tikai tad jābūt viņam tādā ļoti sausā vietā, smilšainā zemītē, tad viņš tīri labi aug un zied ļoti labi arī ārā. Sīpolu rakšanas laiks pienācis. Pirmos jau noņem nos lakstus. Tā var arī redzēt, ka viss tās būvējums tajā. Un tad ņem. Nu, pirmais ir, protams, akmentiņi jānovāc, tos nober vienkārši, nosījās smilcis drusku nost un bedrītē, un tad ņem no zemīt. Un te jūs varat redzēt, kā parādās sīpoli, kas ir izauguši pa šo gadu. Un ņem kastīti, ieliek etiķeti iekšā, lai nesajūk šķirnes. Un savāc stūpi sīpoliņus.
Nu, šī ir tāda patīkama tulpīte, viņa nav sūtījusi laikam savus bērnus tur dziļumā. Bet ir daudz sugas, kas aizsūta sīpols krietni dziļāk nekā stādīt. Šī tulpīte ir suga, jauna suga, ko es atklāju Vidusāzijā, kas līdz tam nebija zināma. Pie tam paveicās mana pirmā kalnu brauciena laikā, es man izdevās viņu atrast. Un es viņu nosaucu par go pēc tās aizes, kurā viņš auga savaļā. Tulipa berkariense, bet viņa ir ļoti skaisti tulpīgi. Neliela auguma skaisti zier, bet ar ļoti nešpetu raksturu. Viņa jaunos sīpoliņus nekad neatstās tur, kur ir iestādīts. Bet aizsūta dažai, rekords ir 37 cm sāņus no mācauga. Tāpēc to var audzēt tikai podiņos. Jo tad dažreiz tas jaunais sīpoliņš meklēdams, kur ir tas riņķo ap to podiņu riņķi. Nu, mēs paskatīsimies, kas te būs šogad ar viņu, kā viņš būs uzvedies. Nu, pat tā, taisni būs, ka nebūs riņķojis šogad. Nu, to nekad nevar paredzēt, kā tur uzvedīsies. To mēs paskatīsimies tūliņ, kas te būs. Nu, ja jūs redziet, te ir bija, kur iestādīts vecais sīpols, un jaunais sīpols, viņš aug pavisam sāņus. Nu, te šoreiz tas stolons nav tik garš iznācis, paldies Dievam, es teikšu tā, bet es rekords, ko es novēroju, ir 37 cm. Nu, tagad paskatīsimies, kas te ir iekšā, kā viņš ir uzvedies. Mēs redzam, parādās pa priekšu, kas parādās tie stoloni, kas ir atradušies dziļi zemē iekšā. Un tad tikai nāks tā vieta, kur ir īsties sīpoli. Tie atrodas tur augstāk, un tā kā nu, podiņš palīdz viņus visus savākt kopā. Tad nav tāda problēma, ka viņi, kā dārzā, kad būtu, ka viņš aiziet no kaimiņu dobē pilnīgi dažreiz. Un tur viņu vairs nevar atrast, tur nevar saprast, kas ar viņu ir, kur tad viņš īsti meklējams. Nu, tāda pat ir arī Nepāls lilija. Arī tā var iznākt, tā gan dot savu kātu ārā, pusmetru apmēram no sīpola. Tu iestādi šeit viņu, atziet, kāds iznāk ārā šeit no zemes. Dažreiz pat pusmetru attālumā. Nu, redziet, šeit viņi pašlaik tiek likt kastītes. Šīs mazās kastītes pārceļo uz šādām kastēm. Katram ir savs numuriņš, nosaukums tur uzrakstīts, un šis tas skaps. Tad, kad es beigšu rakšanu, viņš būs viss pilns. Ar mazām kastītēm. Jā, tas ir mans dainu skaps, jā. To var tā saukt par dainu skapi. Te var redzēt, lūdzu. Stāv sīpoliņu iekšā. Etiķetes katrā kastītē. Parasti vairākas etiķetes man iekšā, vismaz divas etiķetes. Ja gadījumi pēc viena nodzies vai pazūt, tad ir rezerves etiķete, lai zinātu, kas tur atrodas. Nu, un tā viens pēc otra pildās. Šīs kastītes tiek pildīts. Nu, viens maza lietiņa ir krokus, jau ir drusku savādāk tie glabāti. Es parādīšu arī kā krokus, kur glabājas. Krokus sīpoliem tiek uzlikt šāds sietiņš virsū. Kā jūs domājat, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, jā, tas ir taisni tāpēc, lai pels netiek klāt. Tas ir tieši tādēļ. Un krokus ir viņam ārkārtīgi garšo. Vairāk nekā jebkur cits sīpola augs. Un tāpēc krokus viņa pēc norakšanas tiek vienmēr nosekt. Man tas tā vesela kaudze ar sietiņiem. Visi krokus, kas ir norakt, tiek nosekt ar šādu lāciņu, lai netiek viņam klāt. Tas ļauj labi ventilēties, bet līdz tam brīdim, kad tiks stādīts, viņa ir drošībā.